Re, viss ēters ir te! Mūsdienu zelts, tā saka par personu datiem un cilvēku digitālajiem pēdām, ko mēs mēdzam atstāt tīmeklī. Protams, noklišķiram vienu podziņu piekrītam kaut kādiem noteikumiem, kurus vispār nemaz neizlasam, bet izrādās, jā, nu, gribot laimēt kaut ko kādā loterē vai kaut ko iegādājoties, pašiem šķiet nekas īpašs, bet te visai dzīvē pieeja dodam. Digitālā nebrīvība. Tā saucas digitālā satura projekta Būris jaunākā sērija, kurā analizēs cilvēku paradumus un liks aizdomoties par to, cik lielas pēdas digitālajā vidē mēs atstājam, jo internets neaizmirst neko. Diskusijā piedalīsies Datu valsts inspekcijas direktora Jekaterina Macuka un Mārtiņš Līcis, jauns cilvēks, kurš aktīvi izmanto tehnoloģijas. Pilnu ierakstu meklējiet jau svētdien pēcpusdienā lsm.lv, bet tagad neliels ieskats. Bieži vien cilvēki lietoja tehnoloģijas un telefonus, viņi neapzinās, ka tas nav tikai jūsu telefons. Tur ir milzuma daudz aplikāciju, kurš pārvalda ļoti daudz kompāniju. Šīs kompānijām normālais mērķis pelnīt, arī pelnīt uz jums. Nekas nav bez maksas, vienkārši vienā brīdī tie dati kļūst par valūtu. Ja Facebooks ir bez maksas, jūs produkts, tad viņi pelna uz jums. Apzinoties to, mēs Facebookā interaktējot ar dažādu saturu, teiksim, dodam viņam informāciju par to, kas mūs interesē, un balsoties uz to, mēs arī redzam ieteiktus rakstus, reklāmas un citas lietas. Internets neko neaizmirst. Mēs varam mēģināt dzēst noteiktus datus, un noteiktajā laikā mēs varam viņus izdzēst, bet noteiktajos gadījumus tas vispār nav iespējams. Tieši šobrīd ļoti labi tiek izmantots tas termins burbulis. Protams, tas algoritms saprot, kas mācās, kas tev patīk, un tev ieslēdz kaut kādā burbulī. Mēs paši tur kaut ko liekam un bieži vien pa daudz. Tāpēc mums nevis jādomā, kā mēs pēc tam to izdzēsim, bet ir jādomā, ko mēs liekam sākotnē. Internets neaizmirst. Vai es ar to biju reiķinājies? Noteikti ne, bet vai es to apzinos? Jā. Kā teica viens amerikāņu profesors, no 5 laikiem Facebookā var saprast, kas jūs esat par psihotipu, pēc 100 laikiem Facebookā var saprast, kā jums pasniegt informāciju, lai jūs viņu piekristu. Mums kā lietotājiem tur atkal viens ir apzināšanās, otrs ir ziņu pārbaudīšana. No tā izbeigt ir laikam ļoti grūti, ja nu vienīgi mums nepatīk katra ziņa, ko mēs redzam. Protams, pie noteiktiem pakalpojumiem mums ir jāvērtē, vai mēs tiešām tik ļoti gribam to bezmaksas pakalpojumu, kurš realitāte nav bezmaksas, un mēs tiešām paši upurējam to savu privātumu.